Tātad, čau visiem! Šodien mēs esam atpakaļ šajā īpašajā istabā. Jo mēs runāsim spēlēt šo te mapi, kā viņi sauca FIF, tu atceries? Co-op kompleks. Wow, tu atceries, wow. Jū, es atceros. Otrā daļa, šeit ir rakstīts 3 stundas, nozīmē, ka būs kādas, nezinu... Ļoti daudz epizodes. Cik tās arī būtu epizodes? Kādas 9 epizodes arī būtu, jā. 6, 7, 8, nezinu, cik ir atšķirība, cik liels. Bet jā, tad... Ejam iekšā, es šoreiz esmu pirmais, jo tu iepriekš biju pirmais laikam, cik es atceros. Un mēs esam tādā... Kaut kādā cobblestone vietiņā. Ļoti līdzīgā istabā. Ne, tur bija sandstone laikam iepriekš, ne, es neesmu. Jā, iepriekš bija sandstone. Ah, ne, tur bija sandstone. Ok, labi, tad šeit ir kaut kas cits. Un šeit nav vairs hard difficult, es arī es tur biju cik. Co-op kompleks 2 made by tas pats cilvēks un tā tālāk, tas mums vairs neinteresē. Noteikumi viņš mēs to visu esam izlasījuši varbūt, pirmajā daļā. Varbūt aši pārlas, varbūt šeit ir kaut kas nav okay, savādāks. Bet ne, nekas īpaši. Nē, es saskatījuši. Labi, ejam. Paiet te ir. Ok, okay viss normāli varam iet. Tad, ok, player 1, player 2, player 2. Es biju visu laiku player 1. Ok, nu tad. Viņi mums jāiet. Ejam. Tas tik tieši tas pats, the fuck. Uzmini, kas tu nelaidīši. Haha, kepa, ejam. Okay. Un one last thing before you make difficulty normal. Mums ir normal un mums nav quiz. Mums nav quiz. Ej. Labi. Jej, un Marija bez kad paldies. Nav par ko. Tad okay, ejam gulēt. Nē, nē, ejam gulēt. Paņemam labāk un paguļam. Tāpēc man ir tikai četras vistas, maita. Jūs dizainu tarp čestu storu. Ej gulēt, ej gulēt, FIF, labi. Ej gulēt. Es ej gulēt, es guļu, tēti, es guļu, nesit mani. Mhm, tad labi, ok. Gal, es man tik daudz zobenu. Jā, man nevajag tik daudz zobenus. Viss, ejam. Ok, viens. Uz kuru pusi? Viens, divi. Man viens. Arī ir kaut kāda vairāk zobenu. Ejam zobe. Šeit. Room 1. Man ir kopā... The Adventure begins. Zobe. A pa kāpēc mums nav use ender chest to store whatever you want? Ok, es ielikšu iekšā vienu. Droši var likt. Labi, pagaisi iespējot pagaisi FIFA. Vau, wow, beginners tu esi, ejam. Pirmā istaba, jā. Izstās nedaudz tas vienā. Tieši tās pats izskatās. Uzmini, kas dabūt full aira. Zvainīgs tu slow. Pagre, kur atvēras durvis, ej tur iekšā. Kur, te? Jā, es eju iekšā, es smiekšu, nē, es neesmu iekšā. FIFA, tu nemāk iet. Smiekšā. Es meklēju kaut pogu. Reku, te ir ladders. Un viņš nekur nevēl. Nē, tomēr nedaudz savādāks, ir nedaudz savādāks. Šitas ir grūtāks, jo šeit vairāk istabas. Laikā. Ok, rekurim vēl viens ladars. Te ir kaut kāda pulga. Reku, te ir kaut kas. Remember, you can only activate wooden pressure plates by... Jā, mums ir dīvā. Standing on them or diamond block. Ok, viss vienalga. Ej, es uzstāju. Kaut kas atvērās? Nezinu. Klausies. Ej, uz skaņu. Kaut kāds pistons. Ā, tu laikam nevar tur tikt. Nē, man nevajag kaut kā citur tikt no šeins prom. Fī, pasājies. Ā, nē, tikai diamond block var uzlikt. Pudiņi. Is not allowed. Okay, no FIFA, tu to vari. Es tev te ticu, nav. Tu tiešām FIFA nevar, vari. Šeit, te nekā nav, tie tikai viens pressure plate. No FIFA, kā tā. Te ir kas... Meklē, tev sanāks. Tu neko tu nevar izdarīt. Eku, te ir viens, redzi. Arūt pārlietas pāri. Nevar, tur ir stiklis. Ā, tur ir jā stiklis. Ok, tad es eju uz otro istabu. Ā, te tālāk var aiziet, ok. Nu, jā, un tu nav slēdz poga. Jā, tas atvēr tikai, man tas nedara. Pagaidzi atpakaļ. Te nav kādīmā. Nu, man nedara tas pīstā, FIFA manās sapratu, vietlējā, šajā sapratu, gadījumā pīstā. Nav tur. FIFA, te gadījumā nav, kur es esmu slēdzis. Nu. Malac. Ok, tu okay. Kāp vienā. Vienam jāiet tur, ok, es iešu tā. Jā. Pagaid, kas te rakstīts? Vienam jā, mums jāsāv uz tiem pressure plate. Au, oh, pagaid, tas neko nedod. One up there. Ok, not true. Bet kā mēs tiksim tad iekšā, tu gudrais? Nezinu, pamēģināt. Kādi šķirbi, domāju, viņš tikai... Labi, mēs stāvam, nu. Un kas notika? Nāk, mums vajag vienu dimanta bloku. Dimanta bloku? Jā. Kas jau čestā ir? Tur ir viens čest, tikai es nezinu, kā pie viņa tikt. Pagad, tu dimanta jau dabūji? Reku, te ir vienas durvis, pamēģinu attaisīt. Es nedabūju, tur tas čests ar dimantu. Es nezinu, kas tu kādu poga varbūt ir. Jo te ir reku dimanta bloks, tur pavazā, es pavazāšos otru apkārt, pameklēšu kaut ko. Nevar izlasīt, kas tur ir. Un Skype, what the fuck, es izslēdzu Skype'am to skaņu. Nop, nekas Skype. Bet arī ir kaut kāda, es nezinu, kaut kāda pogā jābūt bija stūri. Lejā. Lejā tur bija kaut kur viena poga. Jā, tu biji uzspiedis, jā, pamanies. Vai būtu tā poga attais vaļā šitās durvis? Es negribu te iesprūst, bet nu labi, atversim šo te. Čista ne tā poga. Bet te nav neviena poga. Tur tā poga ir tajā pusē. Nu nav! Brā, Iron, es tevi uninstalu lūdzu. Uninstal. Ko? Uninstal Iron lūdzu. Ņemst vielēdīt. Nā, bet vēl rezervē, nu. Nāc. Brādi, kur ir poga?
Kas tā pa poga? Pat nospied viņu. Nē, es tik iekšā vienā vietā. Ok, te ir pressure plates. Ā, un tā, tas pressure plates attaisa tos durvis, kur ir dimanta bloks. Ok, un kur man jāiet? Ā, rekur, augšā pa trepiem, pa durvīm. Un tā jā, tiek iekšā un... Un es tā nelaidīšu ar sārā, tas tur iesprūdus uz mužu. Ok. To iesprūšanu uz mužiem es pajokoju, kas... Ok, es uzmetīšu dimantu šeit, vai mēs varam abi tik tur? Vai ir vismaz viens? Tev vajag, vēl, tev vajag stāvēt uz otru. Nē, tev vajag stāvēt. Nē, tev vajag stāvēt. Nē, tev vajag stāvēt. Oh. What the fuck, 3 HP? Tu man pat neķēmi HP, tāpēc, kad es krucu. Es gribu zināt, kur ārē, kur ir, varbūt šeit būs kaut kāds butons. Tur jābūt kaut kā no jūmā. Atnes man to otro dimanta bloku. Atnes man dimanta bloku. Man nav divi dimanti, man tikai viens. Nē, man vajag to vienu arī. Te ir vēl viens ceļš tev augšā pēc tam. Ok, es saprotu. Kad jūs ir tādi labirinti, kad es grūti saprast. Bet šis ir interesantāks. Nu jā, šeit tā kā vairāk grūtāk. Uzmet man to maitu augšā. Nu... Man vajadzēja to čikenu. Nu, pie mums vēlreiz visi jādara. Man vajadzēja to čikenu, piedod, labi, es tu līdz izdarīšu. Ak, Dievs. Es mātru šajā spēlē, tāpēc to nevis nebaidīšu. Au, šeit, te vajag attaisīt tās durvis vaļā. Ah, nē, vajag gan izlasēt. Nu, es to pusi aizgāju? Mums jau ir dimants. Be right back. Kas bija right back? Op! Ir, es uzmetu uz dimantu. Un tagad es eju uz otro pusi. Normāli. Labi, tu vari. Labi, esi. Tagad šoreiz es tāpēc, ka tu nemāk. Kaut kā tev ir dimants, man tur jāiet. Ok, viss. Čiks. Nu. Uzlēc augšā, uzlēc augšā. Ok, tu līd. Un es esmu, jā. Un tagad es aiziešu pakaļ dimantam. Un te ir durvis, ja kā šeit var attaisīt durvis kreisajā pusē. Ja tu skaties uz šo durvis. Jā, fīvs, skrien ātrāk. Kāpēc nolici lejā tevis dēļ? Es nezinu, prikula. Lai mēs iemācītos šito limeni. Mums vajadzēja iemācīties viņu. Leons. Man vajadzēja arī to gaļiņu, tu nevar tā vienkārši mētāties. Ev, wrong way. Šeit ir durvis. Nē, tev vajag uzmest man te augšā. Vai tu lūdzu var aiziet pie tām durvīm un nospies to pogu? Ok. Paldies. Nē, vēlreiz. Es negaidīju, ka viņi tik ātri taisīs. Tadā. Davai. Un, bet, dimā tu. Op, chickens. Chickens ir dabūt. Nu, nē, mans chickens. Ir tagad, tas ir mans chickens. Ok, esmu. 30 bottle. Jā, es dabūju. Keep a nice peeled enchantment. Ok. Op. Enchantment mūsu svordu. Ah, da. Un breaking viens. Jā. Oh, un breaking viens. Ko? Man prasa divas līmeņas maitas. Iedo lapis. Vienu. Ņem. Man es pat nevaru. Man nav vajag vēl vienu līmeni. Nu. Es paņēmu viņu apakaļ ņem. Tas ir malas. Kāpēc man iedeva divas līmeņas maitas? Man iedeva vienu. Ne, man iedeva divas laikam. Es nezinu pagā. O jā, what fuck, kāpēc es nav pirmais līmenis pieejams. Man bija pirmais līmenis pieejams. Leru. Ok. Room number two. Duality, okej. Player 1, player 2. Nu tad ejam. Kāpēc tu šeit pat iekšā? Es tešu player 1, Iron. Sorry. O, ne jā. Čigāns. Es tev nevēl, mēs nevēl. Mēs tev nevēl. Pagāj, labi reizē. Pagāj. Labi. Pagāj, kāpēc viņš mūžīgi ies? Ā. 3, 2, 1, ejam. Nu. Jēj, es tiku. O. Ej. What? Es neko neredzu. Es atcitos. Es atcitos pret griestiem. Malacis bija. Vienkārši malacis. Oh, fuck, malacis, es ha? Nav nevās. Tev man kaut kas jāpatot? Tev ir dimants, tur es varu darēt. Give me that shit. Ah, thank you. Thank you, my friend. Ok, tad mēs šitam te. Un... Un... Ataisi. O? Jā! Ok. Nice. Nu, te ir kaut kas. Un es pats tiku ārā. Nice. Un uzsiet poga. Wow, poga. Ah, wow, šis būs tricky. Oh, davai. Ok. Un ej, ej, ej. Smiekšā. Un tev reka, laikam, te būs tā poga tev. Ejo, un tagad tev. Ah, šeit, pagad. Nu, fi. Es iesprūdu. Nice. Bad timing. Ah, fuck. What? Tu mani iemetu. What the fuck? Oh, rip, bad gameplay. Es tev iemetu. Hello, my friends. It's good to see you. Hello, come again. Nice to see you too again. Come this way, let us meet. Jā, ejam pīv. Es dzirdu zombiju. Man liekas atkal būs jācīnās. Ok, guļam. Ok, man tagad ir viņa kukas chicken. Nu, diemžēl. Tu mētājies tā rēdienu, kad man tagad viņa vajag. Ej, gulēt. Jā, zuzuzu. Jā, zuzuzu.
Tur viņš jau nekas, tur tajā čestā nekas nebija īstenība. Nē, laikam labāk, tomēr ir ender čestāk. Man ņem tev trīs gaļiņas. Viss, ej. Oh, pagad. Psych, tas, ah, nepareizais. I'm just dying, dying. Viņš mirst, ja domājies. Jo viņš grib ar mums savienoties, nē. Reunite, ko nezinu. Nu, okay, būt kopā. Ejam viss. Nelasīsim zīmes, mēs būs the cool guys. Savage mēs esam. Oh, fuck. Šis ir tās interesants. Šis tā kā time travel kaut kas tāpēc. Mēs tā kā esam te bijuši. Teik kaut kas ir. Ejam iekšā. Ejam lejā. Ejam, šitā ir tāpā. Ah, nē, šitā. Au, au, vīf atnāc atbaka. Au, ko? Ko jūs tev iesim? Skaties, atcerieši to vietu, re, kur bija tas. Kā viņi sauc, tas oranžais? Šista. Nu. Larijs. Larijs, vai jā, Larijs, Ar reku tev arī, Iron tev arī. Kur? Te. Okei, jā. Kur te rakstīts? Te nekas nav rakstīts uz tiem sainiem. Bet te bija Larijs. Jā. Reku te nāc. Ā, tagad viņš aizvēlas. Un tad te nāc. What the fuck? Un te ir ladars uz leju. Un tad te ir tāds. Un mēs esam kaut kur nonākuši. Te ir checkpoints, bet tad diemžēl nav checkpoint. Okei, šis ir reāli tāds time travel, tāpēc ka mēs šeit esam bijuši. Au šeit, tikai mēs uz tūbāk palikuši. Reku, attaisīt durvis. Okei, okay, tā durvis nestrādā. Nekas ir nestrādā. Okei, okay. Okay, es esmu kaut ko nonācis. Es nezinu. Reku ir ūdens, reku ir ūdens, un es spēlu augšā pa to ūdeni. Fīf, mēģi tik līdz ūdenim, un tad varbūt arī kaut kur nonāksim. Ajā, šito vietu es atceros, reku ir. What fuck, kāpēc mēs ejam atpakaļ pat? Okei, tas ir veirdi. Tu kaut kur aizgāji? Atpakaļ? Jā, es kaut kur aizgāju, bet te nav nekā. Nē, te ir, nē, nav gan. Es nezinu. Vai te ir jāiet? Jo, reku ir durvis iet. The fuck? Kas te ir jādara? Varbūt šeit jāpildāk šo, ne? Okei, okay, es eju apakaļ, nere. Tur bija kaut kāda poga, varbūt tā poga. A, kas šitie apas? A, jā, šitie te bija internet. Re, kur ir poga? Fīf, ej. Jā. Jā, poga pilnīgi strādā. Es peldu. Fīf. Es peldu. Paldies. Okei, okay, nu, lai... Es te tagad tev taisu iekšu, es tev laiku iekšu. Jā, jā, pagad. Nu, es iesprūdu. Hobu webā. Nu. Es tās pamoju. Nu. Iron. Nu. Ejam. Wow, šito vietu. Re, kur ir cobwebi. Man ir divi cobwebi. Cobwebi. Maita! Man ir svorts. Okei. Okay. Un wow, šitas eganta nebija. Mēs pēc idejas nevaram plēst. Pasiet, šitā vietā. Go on, jump in, okei. Okay. Nope. Maita! Nodevējis, Airu. Re, kur Jerry's. Larry. Okei, okay, un hello there, I'm Larry. Šis bija tas Larry. Magenta blocks, wow, šeit tik daudz kas rakstīts. Mēs viņus esam kop, paklausies. Iron, laikam mēs nelasīsim. Nē, es jūs esmu. Okei, es atlasīt. Okei, labi, nelasīsim. Labi, nē, nevajag lasīt. Mēs būsim krūtie, mēs nelasīsim. Mēs zinām, kas ir. Mēs nevajag. Are you ready for this drop down here? Okei. I'm ready. Boost. I'm Larry, the magenta block. A kur dabūja vispār arrow? Nu, tā ir tavā pakaļā. Vau, kā to izspīdrenojumai. Un čest! Gaļa. Mai, tu visu paņēmi, es tev padalījos ar tevi. Vai ne, ejam gulēt. Es tev padalījos. Gulēt, vērdīgi. Zuzuzuzuzu. Okei, es nezinu. Ja padalījies, man ir trīs gaļas iedot. Iedot trīs gaļas. Mums arī šeit nav rūmi, šeit mums vienkārši kaut kas randums. Iedot trīs gaļas, Maita. Paldies. Lūdzu. I must say, you were not the hesitant at all to climb into the same bed with each other. I find that very funny. Okei, okay, mēs tīpā vienā gultā gulējam. Yeah. Un chapter 1. Chamber 1. Okei, okay, smart. The nightmare begins. Varbūt FIFA arī šeit beigsim šo pirmo epizodu. Okay. Mēs nonācām jaunā vietā. Okay. Tāpēc, ka manuprāt jau būs pietiekam daudz minūtes. Tad labi. Ko tu FIFA saki? Droši, mēs varam beigt šo epizodu šeit. Jā, paldies, skatījāties. Ar jums bija seksīgais Iron FIFA. Jo. Un, protams, kad šī mapa būs aprakstā. Fīvs, kurš nogaupījis visies bruņus? Ņem tev, es tev padalīšos. Oh, jā, vajadzētu, wow. Protams, kad, protams, ka mapa būs aprakstā, descriptionā. Jā, Fīvs un viss arī kā aprakstā. A tā? A tā, jā.